Hei, negaidīt, vai ne? Gribēju tev pastāstīt par treniņu iespējām. Tu vari izvēlēties vienu no trīs pakalpojumu pakām – Basic, Advanced vai Premium. Tām visām ir atšķirīgas cenas, taču tas, ko tu saņem izvēloties Premium paku, ir elastīga komunikācija ikdienā, iknedēļas treniņu grafiks, kuru iespējams operatīvi pielabot pēc apstākļiem, treniņu, jaudas un sacensību datu analīzi. Izvēlēties šo pakalpojumu, tu saņem arī izdevīgs piedāvājums no mūsu partneriem un online servisiem. Taču, ja tam nav svarīgi precīzi pieturēties pie treniņu plāna un viegli pielāgojas izmaiņām, tev patiks Basic vai Advanced paka. Basic pakā ir iekļauts komunikācija ar e-pastiem reizi mēnesī un treniņu plāna sastādīšana mēnesi uz priekšu, atkarībā no vēlmēm un mērķiem. Tu saņem daudz, daudz mazāk, taču pakalpojumu cena ir salīdzināma ar svaru zāles mēneša abonementu. Izvēlēs trenēties gudri kopā ar TrainTV.nov certificētajiem treneriem, un kopā mēs sasniegsim vairāk. Vairāk informācijas meklē mūsu sociālos tīklos un mājaslapā TrainTV.nov. Klausies TrainTV.nov podkāstu. Mani sauc Vladislavs Podvīnskis un kopā ar treneri Jāni Mūsiņu skaidrojam tev, kā trenēties ritenbraukšanā efektīvāk un gūt panākumus sacensībās. Ja sports ir tava sirdslieta, tu esi uz pareizā ceļa. Meklē vairāk informācijas TrainTV.nov mājaslapā, Facebookā un Instagramā. Čau Jāni! Čau Vladislav! Nu, atkal esam podkastā, šoreiz runāsim par tādu praktisko informāciju, kas attiecās tieši uz sacensībām, vai ne? Uz ātru ritenbraukšanu, uz sacensību ritenbraukšanu. Un bišķīt vairāk mums arī dažreiz pārmet par to, ka mēs ļoti bieži runājam par bāzi fizisko sagatavotību, par bāzi, jums jābrauc ilgi, lai un daudz. Tā nav līdz galam patiesība, ir jābrauc daudz ilgi un savā treniņa tempā, teiksim tā. Un ieskicēja Jāni īsumā trīs tuvākos topikus, par ko mēs šodien runāsim. Mēs runāsim par aerobo, anaerobo jaudu un ļoti precīzi mēs runāsim par to, kas ir FRC, jeb Functional Reserve Capacity. Es nezinu, īstenībā nav latviski tāda, diemžēl, vārda, kas to aprakst. Jā, tu var bišķi mēģināt latviskot? Jā, nu tā ir anaerobās jaudas rezerve vai kapacitāte, nu tā to vienkāršāk varētu nosaukt. Un VLA-max, kas ir... maksimālā laktāta produkcija, nē, bet maksimālā laktāta ražošanas spēja, kaut kā tā to varētu nosaukt. Lūk, tās ir tādas trīs lielās lietas, par ko mēs runāsim, un pats būtiskākais, protams, par to, kā to visu vispār pielietot dzīvē, sacensībās, kā to mērīt, un kāpēc tas ir svarīgi, jo tas ir ļoti svarīgi, ja es gribētu braukt ātri un uzrādīt sacensībās labu rezultātu, tad bez tā, ko mēs jums visu laiku esam teikuši par to, ka jums jābrauc ilgi, lēni un gari, kas ir taisnība, bet labi jūs vai ātri sacensībās nebrauksiet, ja jūs netrenēsties tam, ko prasa no jums sacensības. Par to, lūk, mēs arī šodien runāsim. Nu, labi. Tas... Teiksim tā, teikavējs, ko varēs paņemt, ir nedaudz praktiska informācija, tīpaši tajā gadījumā, ja jums ir jaudas mērītājs, pareizi? Jā, šis viss ir attiecās īstenībā tieši uz jaudas cipriem, vai ļoti tieši uz jaudas cipriem. To varētu pārnest savā ziņā uz tiem, kas trenējas tikai ar pulsu, bet nu, tā mērīšana ir diezgan ap. Tuvena, restīvi, tas noteikās vai ir visiem, bet izmērīt to var tikai tad, ja tev ir jaudas mērītājs. Nu jā, bet nu, kopējās iezīmes par treniņiem, trenētību un sporta inteliģenci, ja purāk dīmā podcasts sniegs, jā, tā kā es gribēju teikt, nu tieši šo es gribēju teikt, jā. Ok, Jāni, pasaki varbūt no teorijas bišķīt, kas tas ir, jā, jeb kā tu to raksturotu? Nu, varbūt tās jāsāk ar to, ka tādu mazo ievadu par to, kas ir aerobā, anaerobā jauda. Ja par aerobo galu vai jaudu funkcijām mēs esam runājuši pietiekam daudz, par to mums ir bijuši vairāk citi podkasti, par anaerobā jaudu mēs esam runājuši mazliet mazāk. Un visi zina, kas ir FTP, nu vai lielākā daļa katrā ziņā to zina. Un priekš FTP ir svarīgas divas lietas. Ir jūsu aerobo kapacitāte.
jeb šī tā aerobā jauda, lēnie garie darbi un tā tālāk. Nu, tur iekšē ir daudz kas cits, par ko mēs esam arī runājuši. Bet tikpat svarīga ir arī, arī tā anaerobā, anaerobas gals, jā, kas īstenībā veido tavu FTP. Ok, anaerobais gals ir tā slodze, kur organisms vairs neizmanto skābekļu piesaisti, pareizi? Jeb tuvu viņa, tam. Viņa samazinās. Samazinās, jo lielāka tev ir slodze, jo, jo vairāk tu iegūsti vai nu, tu iebrauc kredītā pret, pret skābekļu patēriņu. Jā, tieši par tiem kredītiem runājot, jā. Ja sauksim tos par sērkociņiem, jā, pareizi? Jā, tas būtu ļoti adekvāts apzīmējums, jā. Respektīvi, jo lielāka jums ir bāzes fiziskā sagatavotība un augstāks anaerobais slieksnis, jā. Pareizi, jo vairāk jums ir sērkociņi, teiksim tā. Jā, vai lielākoties jā, bet nevienmēr. Jo, ja mēs, piemēram, paskatāmies uz to, tieši šajā kontekstā uz, uz triatlonu pret, pret klasisku riteņu braukšanu, piemēram, tad būs divi braucēji, kam būs vienāda labā aerobā sagatavotība, viņiem būs iespējams vienāds anaerobais slieksnis, bet viņiem būs nu, ļoti dažādi sērkociņi, jo tur triatlonistam tie sērkociņi būs ļoti maz. Vai, vai viņu, nu, viņu jā, apjoms, un tieši tas, par ko mēs runāsim, jā, tas jā, skaits būs diezgan mazs, savukārt otram ritiembraucējiem, kas ir klasiskās ritiembraucējs, vai trenējas klasiskā ritiembraucēja, ritiembraukšanai viņš, tas sērkociņu skaits būs daudz, daudz lielāks. Nu, labi, triatlons tur jau viņam vispār jāmēģina izbraukt pēc iespējas mērenāk savos tur kaut kādos vatu robežās ap slieksni, visdrīzāk, ja mēs runājam par sacensībām. Nu, pat zem, jā. Nu, tas, zem. Ir, tas ir fakti. Un, jāpiebilst, no distances. Jā, nu, tas ir nav gluži par olimpisko triatlonu, tas vairāk ir par, par garajām triatlonu distancēm, bet jā, nu, tas ir tas, kur, kur šeit ir zināms atšķirības, bet principā jā, tev ir pilnīgi taisnība, jo lielāka tev, labāka tev bāze, jo, jo vairāk tev potenciāli ir sērkociņi. Jā, jo ir uz kā atsaisties un ir uz kā būvēt vispār, jo... Jā, tev ir nepieciešamā aerobā bāze, lai tev šie sērkociņas var būt. Nu, restīvi, mēs varētu pieņemt arī tagad, tagad situāciju, kad ir, nu, ir mūsu sportists pieņemsim ar slieksni 350 vati, un viņam ir, nu, mēs tā novienkāršosim, ir 5 sērkociņi. Jā, jā. 5 sērkociņi virs 350 vatiem. Un ja mums ir sportists ar slieksni 200 vati, bet viņam ir 10 sērkociņi. Kurš brauks labāk sacensības? Nu, kā kuras, es nezinu īstenībā, jā. Bet visdrīzāk tas, kuram būs vairāk sērkociņi, jā. Jo grupā, ne? Jo grupā var atsēdēt. Grupā, nu, teorētiski jā, bet ja mēs, ja mēs nu, tā kā pieņemam kaut kādu ļoti līdzīgu scenāriju, kad abi atsēž vienādi, abi okay. tās lietas prot darīt tad, līdzīgi. Tad tu saki, ka labāk būs tam, kuram ir... 5 sērkociņi, bet viņam bet ir 300, tieši tā, viņam ir 350 vati, un viņš brauc viņam tie sērkociņi ir virs 350 vatiem, kur otram tas sērkociņš sākās viņš virs viņas liekšņa. Tāpēc, runājot par anaerobā jaudu, aerobā jauda ir tik ļoti svarīga, lai jums ir slieksnis, kas jums vispār iedod kaut kādu nominālo spēju braukt un to sērkociņus svilināt, tad, kad, nu, nevis viņi skaitās, bet tad, kad jūs tiešām sākat braukt ātri. Bet klausies par šosei, tīpaši par, par plakano šosei runājot, par plakanām sacensībām, kas ir Latvija pārsvarā, tuvā Baltijā mums, jo lielāk tev ir vati pareizi, jo tev ir vieglāk. Nu, jo lielāk tev ir absolūtie vati. Absolūtie vati. Tas nozīmē, tas ir tas pats par šiem sērkociņiem, ko tu saki. Precīzi, jā, jā. Ja tev ir, nu, pat ja mēs pieņemam, kad šim braucējiem ar 200 vatiem un 10 sērkociņiem vati uz kilogramu ir, nezinu, tūp pie 5, tad tādā scenārijā, ko tu aprakstīji tikko, kad viņš brauc tādā, nu, mūsu tipiskajās sacensībās, jā. Viņam tāpat būs ļoti, ļoti grūti, vai labāks būs noteikti tas, kuram iespējams vatus kilogramu būs daudz sliktāk, bet viņam lielāks slieksnis, absolūtie vati, un attiecīgi arī tie sērkociņi virs sliekšņi ir, ir nu, kudā lielāk. Bet tur ir arī korelācijas, gan jau, labi, tu saki vati uz kilogramu, tur ir korelācija, jo tur ir arī miesas būva, tad iesaist uzreiz. Nē, tu domā starp sērkociņu daudzumu? Nu, jā, jo man liekas, ka, nu, principā, jo lielāks, smagāks un, nu, cilvēks viņš ir jaudīgāks, visdrīzāk. Nu, tā tam būtu jābūt. Bet, nu, kas ir, to var pateikt pēc vatiem uz kilogramu.
Jā, jā, nē, nē, tur ir, ir protams, ka korelācija, jo cilvēks ir smagāks vai jo viņam ir vairāk muskuļu, jo viņš būs jaudīgāks. Protams, pie nosacījuma, ja, ja tas cilvēks ir vispār trenējies un ja tie ir muskuļi, ko tu redzi, nevis liekā tauku masku, ko viņš vedi. Jo varbūt daudz ātrāks cilvēks, kuram ir 200 vatus lieksnis, bet nu, absolūtajos vatos, bet viņiem piemēram ir 5 vatus kilogramu un tajā pašā laikā iespējams, kad Jacks ir 300 vatiem, nu varbūt tās mazliet mazāk tur būtu vajadzētu būt. Nu tur margināli vairāk, 250 vatus lieksnes, bet viņiem ir 3 vatus kilogramu, tad, tad tas noteikti varētu būt ar tiem vieglākais braucējs ar mazāku absolūtos lieksni varētu būt ātrāks, ja, tāpēc kad viņiem šī te, par ko mēs arī runāsim pēc tam, kaut kad vēl ja, laiks uz sliekšņu varētu būt ievērojami atšķirīgs, ja, jo tev ir ļoti daudz liekās tauku masas, ko tu ved līdzi. Tu vienkārši esi neekonomisks, ja, jo mēs vienojamies, ka mēs arī runāsim kādā citā podcastā par, par VO2 maksu, kas un šajā, šajā gadījumā ķermeņa masa ir ļoti atkarīga no tā, kā nu, no tava īstenībā VO2 maksa, jo tev vairāk ir kilogramu, kas ir jāpabaro, jo sliktāks tev VO2 maksas paliek, jo viņš atkarīgs no ķermeņa masas. Labi, atgriežamies pie tā, ko tu gribēji stāstīt tomēr, jā. Jā, atgriežamies gan, jā. Tātad, jā, ir šīs te divas sistēmas, kā es teicu par, par aerobo, mēs esam runājuši, anaerobo mēs runājam tagad. Mēs tā ļoti varam to novienkāršot vai apsaukt par sērkociņiem, ko jūs esat spējīgi nodedzināt. Un, tur jāspēlēt, ka katram no mums ir šāds sērkociņi ir, vienkārši jautājums, cik viņi ir daudz un cik spilgt viņi deg. Kādam ir viens kamīns sērkocis, tikā man pieņems. Jā, un šeit mēs nonākam pie, pie, pie tāda pirmā punkta vai pirmās lietas, pie ko mēs varam izskatīt, tas ir mans pieminētais functional reserve capacity, jeb, jeb anaerobā kapacitāte. Ja man jāatvainos, ka mēs izmantosim tik daudz angliskos terminus, bet tāda dzīve, jo, jo, jo nu, viņi nav latviskoti, un tāpēc mēs pie tā arī tā kā paliekam. Lūk, un faktiski to varētu, mēs tādu ekvivalentu tam varētu pievilkt, jūs zinat atšifrējumu, kas ir FTP, kas ir functional threshold power, kas nav viens un tas pats, kas ir laktāta tests, sporta laboratorijā piemēram, tad šī te anaerobā jauda ir ļoti līdzīga tam, kas ir FTP. Ja, tas nav, tā nav absolūti precīzi viņa definīcija, viņas definīcija, bet ārkārtīgi, ārkārtīgi tu parasti, vai precīzāk, viņa tiek izteikta kilojoulos, enerģijas vienībās, ko jūs varat saržot virs savas liekšņa. Ja, tad, tad, kā es teicu, sērkociņš svilst, vai tu viņu aizdedzini tikai tagad, tu izbrauc tu virs savas liekšņa. Ok. Tas, jā. Cik spilgti deg tas sērkociņš, ir atkarīgs no, no tavas absolūtā šīs anaerobās kapacitātes, kā arī, kā arī no tā, kur ir tavs, tavs slieksnis. Kā es teicu, jo augstāks tev ir slieksnis, ja tev sērkociņi deg virs 350 vatiem, nu viņi būs diezgan, nu tev rekur, jebkurs sērkociņš sākās ar 350 plus vatiem, kur pretī tam mūsu otriem braucējiem ar 200 vatiem, viņš sāks degt jau virs 200 vatiem. Līdz ar to tur, tur ir viena starpība, otrs ir tas, cik daudz mums tie sērkociņi vispār ir iekšā, no kā ir atkarīgs arī tas, kā tu viņus dedzini, jo ja tu izbrauc mājiņu priekšā un brauc tikai ar 360 vatiem, tad tev tas sērkociņš deg tikai maz bišķiņ. Mm-hmm. Bet tu izbrauc priekšā, kā iespējams tu to izdarīji un izbrauc ar piesliekšņu 300 vati, izbrauc ar 600 vatu mājiņu, jā, tad tev tas sērkociņš notiek ļoti ātri. Jā. Un viņš ir... Nu, viņš ir kamīns sērkociņš, kur tu izšauj un viņš mājās. Tieši tā, līdz ar to, nu, mēs tādās alegorijās runājot, mēģinām paskaidrot to, kas īstenībā noteikās ar, ar, ar ķermeni tajā laikā, kā, kā, kad jūs braucat. Un... Jā, ok, es tev pātraukšu. Tad, tad uzreiz man briest jautājums, kā palielināt sērkociņu skaitu? Jā, nu viens ir tas, par ko mēs, par ko mēs atkal iestiepināsim, tā ir bāze, jo, kā es teicu, tas ir īstenībā, jūsu aerobās funkcijas ir visa izturības sporta pamatā, bet par to mēs šobrīd nerunājam. Runājot par anaerobo jaudu, tā ir ļoti, un šeit jaudas mērītājs, es teiktu, ir neaizvietojams. Kā es teicu, jā, tur ir, zinām, pārnes treniem ar sirdi, bet viņi ir tikai zinām, tas nav, tur pirmajos nav nekad divos pieejamos.
Nu, es īstenībā pat šaubītos, ka atkarībā no sportista. Jā, dažiem sportistiem pat tad nē. Lūk, ar jaudas mērītāju to mēs varam izmērīt ļoti, ļoti precīzi. Un attiecīgi arī trenēt ļoti precīzi, kas ir pats, es teiktu, būtiskākais. Jā. Jo visi var nu, tā kā asociēties un saprast to, ka okay, reku, tev ir piemēram 45 sekunžu pātrinājums. Atkārtojums. Jā. Kur tu brauc? Es nenosaušu, bet ļoti jaudīgi. Jā. Tad vai virs savas liekšņa? 20% virs savas liekšņa, pieņemsim. Kas ir pilnīgi reāli, visiem to vajadzētu darīt, tad tie, kas brauc un trenēs ar sirdi, ok, jūs pēc sajūtām apmēram mēģināt tur nonākt, bet kas tad notiksies ar sirdi un kur jūs precīzi trāpīsiet, tā ir absolūta mistērija. Un es varu apsolīt vai nu, saderēt uz to, ka jūs visticamāk nezināt, kas noteikās. Varbūt tās pirmo atkārtojumu jūs noteikti uztaisīsiet pa daudz, otro varbūt tās apmēram tur, kur vajag, un trešo pa zem. Ja? Jo, ir tīpaši, ja nobraukts ar jaudu, precīzi, un tu jā. Nezini tās sajūtas, kur tev jābūt apmēram. Ja? Jā. Jo teorētiski cilvēks, kurš ir pabraucis tur vienu, divus gadus ar jaudu, viņš jau brauc apmēram, viņš zina. Nu, ja viņš nav noguris, ja nav kaut kādu faktoru, tur vējš, stiprs, kalni, viņš apmēram zina pēc sajūtām, pēc RPE, kur viņš ir vai ne. Jā, viņš pēc rate of perceived effort tu zini, kur tev ir jābūt. Nu, tas ir tas, ko manuprāt, mēs esam runājuši. Jā, tas ir tas, ko tu iegūsi trenēties ar jaudas mērītāju. Tev ir tas tāda paškontrole un pašanalīze ir daudz, daudz padziļinātāka. Tu saproti, ok, tagad es braucu ar tādiem vatiem, pat ja tu viņus neredzi. Man ir bijuši gadījumi, kad es cilvēkiem ielieku Garminu kabatā un sāku, ka okay, nobrauc man tur tādus atkārtojumus. Ja, viņi iebrauc tur 10 vatu robežās, ja, tīri pēc sajūtām. Un šos te treniņus ir ārkārtīgi grūti apskaitīt ar sirdi. Faktiski to nevar izdarīt. Nevis ļoti grūti, bet to nevar izdarīt. To var izdarīt ar jaudas mērītāju. Tas, ko, vai tas, kā mēs gribam palielināt šo te anaerobo kapacitāti, noteikti ir... Nu, tad ir divas mērvienības. Ir absolūtā kilodžoulu, absolūtais kilodžoulu apjoms. Kapacitāte. Kapacitāte, jā. Un laiks vai nu, pretam noliks laiks. Jā. Jo jums ir jāsaprot, un tas savukārt ir jautājums par disciplīnu, kurā jūs braucat, vai atbildi nāk no tām sacensībām. Jūs braucat mūsu MTB seriālus, no tā izejot, tu var izsecināt, kāda šīs te prasības par tavu anaerobo jaudu ir notiek izvirzītas no tīrnos sacensību viedokļa. Bet tās ir ļoti atšķirīgas lietas, īstenībā MTB un šosai. MTB tie sērkociņi degs daudz ātrāk, vai ne? Viņi degs daudz ātrāk, tāpēc, ka tie nu, pātrinā vai virsliekšņa darbs būs mazliet ilgstošāks un daudz intensīvāks nekā tas ir ar baiku. Ar baiku. Jā. Ar baiku, principā, katrs kalns ir sērkociņš, ja tu viņi brauc labi un ātri. Nu, jo Latvijā tie kalni diezgan īsi. Nu, es nezinu, garā kalna par minūti nav bijis. Nu, labi, neskaidot Siguldnieku kaut kā tur. Kaut nu, kādu... Tas arī, tev principā ir taisnība, bet es teiktu, ir zinām diferences starp mūsu sportistu brauc pa priekšu gan sporta klasē, gan tautas klasē, līdz to ir nu, tā ļoti labi ar salīdzināt. Principā, tev... Lai tu brauktu labi tautas klasē, tev tā anaerobā bākai, tam FHC ir jābūt daudz ietilpīgākam nekā, nu nevis nekā proporcionāli daudz ietilpīgākam nekā tad, ja tu gribi braukt viņu sporta klasē. Tur tie sērkociņi tāpatās tiek dedzināti, tev pilnīgi taisnība, kadrs kalns ir sērkociņš, taču viņš ir tāds mās sērkociņš. Jā. Tu izbrauc virs sliekšņa, bet tas nav reiz divi tavs slieksnes vai reiz četri tavs slieksnes. Jā, kas ir pilnīgi, nu, reiz četras pārspīlē, bet, teiksim, 200% no sliekšņa šosejā ir pilnīgi normāls pātrinājums. Restī, jo tev slieksnes ir 300 vati un pēkšņi ir kaut kāds pātrinājums un džeku uz minūti brauc ar 600 vatiem, tad tev jābrauc ar 600 vatiem. Bet klausies, nu, sacensību laikā neviens neskatās uz jaudas mērītāju. Vai skatās varbūt atrāvienā kaut kur, bet brauc uz čūju pārsvarā un tā, vai ne? Jā, nu, pārsvarā tāda labi, un es pretēju tam, kāds citreiz publiski rodās iespējas, kad visi trenētu vienu audzēkni tikai to vien dara, tā kā frūmi brauc un skatās savos hedinoties.
Tā nav. Es esmu pilnīgi, ne pilnīgi pret to, bet tas nav, tu to var darīt, kad tu brauc TT, jo tas ir par tavu kontroli, par tempu, taču braucot jebkuras citas sacensības, ir ļoti daudz apstākļu, kas ietekmēs to tempu. Pārstāv šosejā tie ir citi braucēji, baikos tie arī ir citi braucēji, bet daudz vairāk bieži vien tas ir relefs, kurā tu esi, bet nu, jā, ļoti reti, kad kāds skatās uz jaudu, ja tas nav TT, kā es teicu. Jā, nu labi, turpinam. Turpinam. Lūk, tad šīs te divas lietas, absolūtos kilodžoules un laiku, mēs varam miksēt un likt kopā atkarībā no tā, kāda ir sacensība specifika. Attiecīgi, ja mēs zinām, kad sportists brauc tautas klasē, mums vajag mazliet jaudīgākus atkārtojumus, mm-hmm. bet mazliet mazāku laiku viņos var būt. Jā, līdz ar to šeit ir tāda svarīga lieta, kas ir tie, kas izmanto, tādi nav daudz, vai es domāju, ka tādi ir īstenībā ļoti maz, tie, kas izmanto soft WKO. Es domāju, tie ir ļoti maz. Tie ir ļoti maz, jā, bet ja kāds to dara, tad es jums atgādināšu vai pateikšu, jo es pieņemu, ka es ceru, ka nu, tie, kas lieto, viņam vajadzētu tam sekot, ja mēs šo te tūlu lietojam visiem saviem atlētiem. Es varu īsti pat neatceros, cik ilgi, bet ārkārtīgs sēmē. Jā, es paskatošu. Tas ir tūls, ko mēs izmantojam arī video ierakstā, ko var redzēt Facebookā pie filtra sacensību analīzes. Jā, tieši tā. Jā. Tas ir tas, ko faktiski mēs izmantojam, jā, lai analizētu datus, jā, nevis lai plānotu viņus, kam ir fantastisks tūls, treningpīgs, bet šī ir tāda vairāk padziļināta data analīze. Tātad FRC ir tāda paša standarta kā FTP. Nu, faktiski mēs zinām, kur tev ir jābūt vatos pret kilogramu, vatos uz kilogramu, lai tev būtu labs braucējs. Un viņi atšķirās, viņi ir gender specific, ja viņi atšķirās no dzimumiem sievietēm, viņi ir standarti mazliet savādāk un vīriešiem mazliet savādāk. Tad būtu svarīgi ieklausīties, ka šie te standarti vai precīzāk, nu es teikšu, mēs varam runāt par tiem vidējiem rādītājiem. Sievietēm tiem šiem kilodžouliem vajadzētu būt no 9,2 līdz 17,2. Tas ir šim te sērkociņu kastītes apjomam vai tilpumam. Pagavēlreiz, jā, kas tie pa 9 un tā tālāk. Kilodžouli no 9,2 līdz 17,2 kilodžouliem. Bet tas ir uz kādu laiku apjomu? Redzi, šeit ir svarīgi saprast, kāpēc mēs izmantojam kilodžoules. Tieši tā iemesla dēļ, ka 17,2 kilodžoules var nodedzināt vienā minūtē un var nodedzināt 4 minūtēs. Jo tu vienu minūti brauc ar absolūtu maksimālo jaudu, tad tev tā anaerobā, tā kā tev skamīna cērkociņš pazūd minūtē un viņu vairs nav. Bet savukārt, ja mēs dedzinām viņu pamaz bišķiņām, tad tie 17,2 kilodžouli viņi pazudīs mūs tikai 3-4 minūšu laikā. Nu, jā, to jau es tā kā saprotu. Jā. Starp citu, izturības treniņš sākās no 3000 uz augšu, ja? Nu, tas būtu tas, kur būtu jātēmē, jā. Tiem, kam nav jaudas mērītājiem, bet tiem, kam ir strāva prīmjums, ja es nemaldos, strāva pēc kaut kādiem saviem algoritmiem rēķina kilodžoules. Pēc kaut kādiem saviem. Viņi nav precīzi, bet intereses pēc var apskatīties, jo kilodžoli būs pārsvarā zemāk nekā kalorāžu patērētā treniņa laikā. Jā. Jā. Un apmēram jūs varat paņemt kaut kādu savu neseno garo treniņu, paskatīties, cik bija aptuveni pēc tur kilodžoliem noņemt vēl tur nost 100. Tur. Tas būs apmēram tas, ko var saprast, mm-hmm. ko redzēt. Jā. Jā, tāpēc mums tāda kilodžola ir tāda universāla valūta izturības pasaulē, kuru mēs varam salīdzināt. Jo, kā es teicu, vatus šeit mēs salīdzināt nevaram. Tāpēc arī vati uz kilogramu bieži vien ir tas, no, ko mēs izmantojam, lai salīdzinātu braucējus. Jā, jo absolūtie vati viņi var būt dažādi, un tas nereprezentē to, kādas ir šī braucēja spējas. Jā, tad sievietes 19,2, 17,2 kilodžouli, vīrieši 13,5, 13,5 kilodžouli līdz 22,9, jā, gandrīz 23 kilodžouli. Ja jūs esat šajā robežā, tad mēs varam teikt, ka jūs esat ar vidēji labu anaerobu kapacitāti, nelielu un arī nemazu.
Ja, nu tad abos spektros ir jūs augstāk pie šī mans pieminētā cipara, jūs esat tu tam, ko mēs varam uzskatīt par augsto anaerobu ietilpību. Tas, ko būtu, kāpēc es pieminu tikai šo, nu, loģiski zemes ir viss virs mana mazākā pieminētā cipara dzimumam un augsts ir virs. Taču jāsaprot to, ka tas atkal atkarīgs no tā, kādas disciplīnās jūs gribat piedalīties. Ja mēs runājam tikai par sportistiem, kas brauc, teiksim, triatlonisti vai cilvēki, kas brauc tikai filtrus, ja, viņiem šai te anaerobā kapacitātei nav jābūt ļoti lielai. Jo braucot, teiksim, individuālā braucienu, tev ir jāspēj izbraukt virs savas liekšņa, bet tev tur nejāatradas ļoti ilgi. Ja, līdz ar to faktiski tev tām absolūtam apjomam nav jābūt ļoti, ļoti lielam. Kur pretī, ja tu esi vai gribi braukt kritērijus, vai tādas īsas, agresīvas, nu, īsas un ļoti... Vipāpļi pieņemsim. Pieņemsim vipāpļi tieši tā. Nu, tas nav gluži kritērijs, ja tur būtu vēl daudz vairāk pagrieziena, tas būtu vēl vairāk... Asāk pagrieziena, jā. Jā, nu, kur vairāk bremzēšanas un pātrinājuma, jo lielāks uzsvers būtu šo tā anaerobo kapacitāti. Spilgs piemērs būtu, vai ļoti labs piemērs būtu Toma Alsberga disciplīna, kur tev ir... Tieši par viņu domā, jā. Jā, kur ir ļoti daudz, tīpaši viņa gadījumā, tur vēl ar fiksēto riteni, tev ir ļoti daudz bremzēšanās un pātrinājumi. Kā tu viņam liec brauc treniņus ar šosei? Ar kardānu praktiski? Nē, es ļoti bieži īstenībā viņš brauc arī ar fiksēto riteni treniņus. Jā. Es šito es nezināju, jā. Tur ir... Nu, šī iemesla dēļ visdrīzāk kaut kādu pātrinājumu un... Jā, precīzi, jā. Jo tev ir jābūt, ja ar šosejas riteni mēs esam pieraduši, ka tu visu laiku var slēgties un sameklēt savu komfortu kadenci, tad viņam komforta kadence, nu, gandrīz neeksistē. Viņam kadence ir no 70 apgriezieniem līdz 150 apgriezieniem. Viņam jāspēj atrasties diezgan lielā, nu, ātruma amplitūdā. Tu zini, kādām zvaigznēm viņš brauc? Ļoti atkarīgs no trases. Jā, jā. Jo viņam ir vesels case līdz parasti ar trīs vai četrām priekšējām zvaigznēm tur aizmugurējās. Kruti. Jā, tā kā šie ir ļoti, ļoti būtiski standarti un līdzīgi tā kā vatus kilogrami, līdzīgi tā kā visi droši vien ir kaut kad redzējuši, skatījušies, kur ir viņu vati uz kilogramu pret kaut kādu pasaules eliti, un atcerieties, ka sievietēm vīriešiem tās līgnes ir dažādas, ja? Tas nav, tā nav, nu, tā nav viena standarta abiem dzimumiem, ja tāpēc, ka dzimumi ir dažādi. Jā, bet elitai ir 6 kilogrami, ja? Kaut kādu 6,5? Jā, nu, apmēram, jā, nu, es teiktu, tas viss sākās no 5, atkarīgs no braucēja, redziet, tas ir sprinters, tad viņam nevajag 6 vatus kilogramu, tāpēc atkarīgs, uz ko mēs skatāmies, uz kādu sportistu mēs skatāmies, ja tas ir. Bet, ja kurā gadījumā viņam vajag, nu, 5 vismaz, vai ne? Nu, nē, tādam sprinterim īstenībā viņš var nebūt, tāpēc, ka viņam, nu, skaties savādāk, viņam atkal tā ķermeņa masa ir daudz lielāka, un tas ir tas, ko mēs pašā sākumā runājam. Ja viņam tam slieksnim jābūt tik lielam, lai viņš vienkārši aizbraukt līdz finišam. Jā, jā, jā. Jo mēs nevaram, un to es vēlreiz atgādinu, ka mēs nevaram to vienu cilvēku padarīt vai vienu sportistu padarīt ļoti labi visos departamentos. Viņš nevar būt labs sprinters un labi braukt individuālo startu. Tas nav faktiski iespējams. Tu vari izlīdzināt kaut kādas lietas un piestrādāt pie vājām pusēm un attīstīt stiprās puses, bet visu tā kā ideāli izdarīt, nu, gandrīz nav iespējams. A, klausies, ja tev viens braucējs saka, ka viņš, teiksim, šogad nebrauks MTB, brauks tikai šosei, ir iespējams tur sagatavošanas sezonas laikā tam sagatavoties? Tu domā specifiski šosejai? Jā, jā. Jo, jā, protams, nu, tā jau arī tas noteikās, jo vairāk cilvēki fokusējās uz kādu no disciplīnām, jo potenciāli labāks iegums viņiem ir no treniņiem. Nevis potenciāli labāks, jo mēs vairāk precīzāk varam notēmēties treniņus. Jā, jo visi jau ir par to, ja pēkšņi mums ir, pat šajā kontekstā runājot, jā, mēs zinām, ka okay, tas FRC demands vienā, piemēram, braucot MTB ir viens, bet aizbraucot uz šosei, viņš ir pavisam savādāks. Tad nu, mēs trenējamies priekš vienas no disciplīnām, bet viena noteikti cietīs. Ja? Līdz ar to, nu, vienā viņš būs varbūt tās mazliet labāks, otrā būs tur viduvējība. Ja? Ja mēs nometam nost to nu, vienu jebkuru no liekajiem, tad vienā disciplīnā tas sportis var potenciāli uzrādīt labāks rezultāts, viennozīmīgi.
Tas ir izteikti arī ar starp šoseju un baiku un TT un šoseju un vēl visādos čeržgrazumus to varētu skatīties. Bet jā, jo šī ir tagad jūs braucat sacensības, ko es sākumā ar tās nepietiekami uzsveru, bet tagad jūs braucat, es teiktu, gandrīz jebkuru sacensību, izņemot individuālu startu. Jums ir divas modalitātes, kurās jūs parasti atrodaties. Un to es saku gan no teorijas, gan arī vairāk no prakses, jo tie jaudzes faili, nu, viņi runā paši par sevi. Jūs ļoti, ļoti reti braucat, kad uz sliekšņa. Slieksnis mums ir tāda, nu, veids, kā mēs salīdzinām to veiktspēju, bet īstenībā tur jūs nekad vai ļoti reti, kad braucat. Jūs parasti braucat vai nu virs viņa, vai mazliet zem viņa. Bet ļoti reti, kad tieši tajā slieksnī. Okay, varbūt tās kāds izņēmums varētu būt, ja ir ilgstošās ātrā, viens tālāk, kaut gan arī pat tad tā braukšana sliekšņa ir visticamāk mazāk, jo tagad esi grupas priekšgalā, tu brauksi visticamāk mazliet virs sliekšņa, tagad tu velc maiņu, tagad tu aizēji aizmugurē, tu mēģinās atpūsties un noteikti būs zem sliekšņa. Kā es teicu, izņēmums ir individuālais brauciens, kur tu esi visu laiku uz sliekšņa un tad mazliet izbrauc virs viņā ārā. Ja, tāpēc šī te lieta ir tik ļoti svarīga. Tad kā parādās loģiskais jautājums, par kā mums ir vajadzīgs FTP, un šī ir arī man tāda zināmā mērā atbilde uz to, kāpēc viņu nevajadzētu izmantot kā universālu valūtu un salīdzināt, un pēc viņa, nu, viņa izdarīja ļoti daudz secinājumus. Ja, jo es ļoti daudz dzirdu sportistus, kuri saka, man ir šitāds un tāds FTP, un tajā pašā laikā mēs vispār nerunājam neko par šiem cipariem, vai nezinām neko par šiem cipariem. Šie cipari ir faktiski dažbīt pat svarīgāk nekā tas tavs FTP, jo, ja man ir braucējis ar 300 vatu slieksni un FRC viņam ir virs 25 kilodžoliem vai virs 35 kilodžoliem, es ņemšu vienmēr un otrs, kuriem 350 vati slieksnes, bet kilodžoli piemēram tikai 20. Es noteikti ņemšu to, kuram ir pie šādas kombinācijas augstāks FRC, jo viņš viennozīmīgi uzrādīs labāku rezultātu. Jo potenciāli, un mēs varam šeit to pārnest ar sacensībām, tad šie divi braucēji, viņi brauc peletonā, tad braucējiem ar augstāku FRC un zemāku slieksni ir vienkārši daudz vairāk iespējas aizbraukt atrāvienā, jo vienkārši viņiem tā vai atkal piedalīties sprinta finišā un uzrādīt labāku rezultātu, jo viņam ir lielāka anaerobā kapacitāte. Pie mazliet mazāka sliekšņa. Ja, tas ir tāds klasiskais sprinter vai vienas dienas nu, viendienu braucēju profils, kur otram ir viņš ir tāds vairāk, nu, es nevis vērsts, bet vairāk piemēros individuālām braucienam, vai drīzāk tādiem triatloniem, ja tev ir ļoti maz šī tērnārba kapstāt, bet relatīvi augsts slieksnis, nu, tu pelotonā vari būt, bet īstenībā nekur īsti to aizbraukt nevar. Sprintam tev nepietiek, atrāvienam, nu, varbūt tās pietiek, bet varētu būt, ka visticamāk arī nepietiek, līdz ar to, nu, Šis te sportis ar augstāku FRC noteikti būs labāks sacensības situācijā. Tāpēc šim metrikam ir ļoti liela nozīme tieši tādam sacensību rezultātam. Jā, bišķi uzkopēji. Bet bišķīte dosim atpūsties smadzenēm. Klausēšu šos visus ciparus precīzos, ko mēs nepateicām, var dabūt pie viennosacījuma, ka brauc inside test, vai ne? Šos cipars var dabūt FRC, faktiski mēs dabūjam tad ja sportis trenēs ar jaudu, viņam nevajag veikt inside testu. Tas, kas ir nākošais metriks, par ko mēs runājam, ir VLMX, ja maksimālā laktātā ražošanas kapacitāte, viņa mēra milimolus sekundē. Šis te ir, lūk, mērvienība, ko mēs varam iegūt tikai no inside testa. Viņš ir saistīts, tās absolūti? Viņš ir saistīts, bet tas nav viens un tas pats. Mm-hmm. To ļoti, ļoti būtiski saprast. Tas ir tieši tāpatās, kā es teicu, ir FTP, jūsu functional threshold power, un jums ir jūsu anaerobais slieksnis, ko jums ir pateikuši pēc laktāta testa, vai nu jūs tos noteikuši veicot inside vai laboratorijas testu. Bet tas ir metaboliskais jūsu slieksnis, kurā šīs sistēmas mainās. Ja? Tad ir būtiski saprast, ka tas nav viens un tas pats. Tad šīs divas mērvienības ir apmēram līdzīgas vai ļoti līdzīgas, bet tas nav viens un tas pats. Būtiska atšķirība no VLMX ir tas, ka mēs zinām vai varam, ja sportists ir veicis
šo te testu, mēs precīzi zinām, kāda ir viņa spēja atjaunoties, vai kāda ir viņa spēja izstrādāt laktātu no sistēmas. Jā. Tas ir, kas ir ļoti, ļoti svarīgi. Jā. Mēs it kā tā visi saprotam, nu tas ir, cik tev ātri nokrīt puls un tā tālāk, ne, tas nav par to īstenībā. Tas galīgi nav par to. Un, ja tu atceries, mums bija brīnišķīgs piemērs ar sportistu, kurš brauc šo te testu, un viņš stāv, viņš saka, nu, paiet minūti kaut kā, viņš klausies, bet, nu, es esmu gatavs braukt. Es esmu gatavs braukt, nu, es atjaunos, es kārtībā. Un es paņemu laktātu, un es saprotu, ka viņam ir 3,6 vai 3,8 milimoli, kas ir diezgan daudz. Jā. Līdz ar to, jā, sirds par to neliecina un pašsajūta bieži par to neliecina. Ne. Jo viņš vienkārši pieredz. Viņš vienkārši pieredz, precīzi, jā. Jā, un tad viņš bišķi pabrauc, paskalojās, bet pabrauc viņš tur arī nebaigi lēni, vai ne? Nu tā. Nē, ne, viņš nebaigi lēni pabrauc, jā, tad tas, pie kā mēs nonākam, ir tas, kad VLA Max mums dod spēju precīzāk izmērīta precīzu ciparu to, cik ātri viņš spēja tikt vaļā no šiem, nu šīta saržātā laktāta. Jā. Pie jaudas, braucot konkrētu laiku. Jā, tad mēs zinām precīzu attiecību, un šo mēs nevaram zināt vai nezinām ar FRC. Ja mēs izmantojot FRC, mēs zinām, kur mēs gribam to sportistu dabūt no laika viedokļa, jo tas ir tas, ko prasa sacensības. Tad mēs nevaram zināt, tikai izmantojot FRC, mēs nevaram prognozēt to, cik ilgu laiku viņam būtu jāatjaunojas. Bet ņemot vērā, ka tev ir šāda informācija, vai ir iespējams plānot tādus treniņus ļoti individuāls, super individuāls, ka viņam ir jābrauc tik un tik daudz FRC, un tad ir jāskalojās tik un tik daudz pie tādiem vatiem? Jā, tas ir tieši tas, ko mēs darām ar mūsu atlētiem, kas veic inside testu. Jo tas mums iedod nu, tādu absolūtu individualizāciju šiem te treniņiem. Mēs zinām precīzi, cik viņam ir jābrauc, un zinām precīzi, cik ir jāatjaunojas, lai mēs nonāktu tajā nulles punktā, lai laktāts būtu, nebūtu augstāks kā tad, kad viņš ir sācis treniņu. Ja? Ok, ir zinām nobīdi, viņš lēnām pieaug tāpat, taču šis te iedod labāku iespēju mums metaboliski ar to atlētu strādāt. Ja restīvi panākt tās izmaiņas, zinot to, ko mēs varam sagaidīt no ķermeņa. Mēs zinām, ka minūtu braucot sportistam ar 400 vatiem, viņš saražo 2 milimoles, savukārt braucot ar 200 vatiem vai 170 vatiem, vienā minūtē viņš tiek vaļā no 0,5 milimoliem saražotā laktā, tad ir nu, vienkārša matemātika, mēs izskaitām, cik daudz vai cik ilgi viņam ir jābrauc, lai viņš tiktu vaļā no... Starp atkārtojumiem. Jā, precīzi. Pieņems, viņam būs viena minūte, starp 4 minūtes atpūt atkal viņam būs tur sets 5 minūtes. Treniņa laikā izbrauks 4-5 sets, jā. Jā, viņam būs gan individuāla jauda, jo viņi ir ļoti precīzi un viņi ir pārstrādā lielāk nekā cilvēki iedomājās. Ja mēs parasti domājam par atjaunošanos, ka mēs vienkārši tur kājas tur ļurinām un faktiski nekāds vats nu, neliekam iekšā pedāļos, tad inside tests īstenībā parāda pretējo, ka tev īstenībā ir jābrauc ar diezgan lielu jaudu, lai tu spētu darbināt savu aerobo sistēmu, kas savukārt veicina tev maksimālo laktātu. Izvadīšana no organismu, jā. Un starp citu par šo visu runājot arī šobrīd notiekošais Tour de Dauphiné, Wout van Aert, divas posmas jau ir uzvarējis. Viens ir TT, otrs ir parastais posms. Jā, jā. Viņš ir arī trenējās ar Insight. Jā. Viņa treneri pareizāk izmantoja Insight. Jā, jā, jā. Ļoti, ļoti daudz profiem šobrīd ir šis te nu, testa protokols ir viņu tādā ikdienas apritē un kā reāls treniņu tūls. Un tas ir, kā es teicu, sacensības specifikai ļoti, ļoti svarīga lieta. Jā. Ok, un zinot šo teorētisko informāciju, kā mēs praktiski, ko tas nozīmē? VLA Max, maksimālā laktāta, nu, tāpēc es saīsinājums, tāpēc kā VO2 Max. praktiski tas varētu nozīmēt to, ja mēs pieņemam, un pat nezinot visu šīs lietas, mēs tīri empiriski varam izsacināt, kas notiekās ar sportistu. Sportists var veikt šādu pašanalīzi. Tad jūs braucat peletonā, kur jūs jūtaties pietiekami komfortabli, jūs varat pabraukt un baigi jūs nekur nebirstat ārā, bet jūs nevarat aizbraukt, jums nav sprinta īpašības, jums nepiedalīties grupas finišā un jums nepietiek jauds, lai aizbrauktu atrāvinam. Vai arī, piemēram, ja ir nu, līdzīga trases konfigurācija vai vēl agresīvāka trases konfigurācija kā bipapļos,
daudz pagriezieni, vairāk bremzēšanas, vairāk pātrinājumu, un tas jums sagādā problēmas. Tas visticamāk, vai diezgan droši noliecina par to, ka jūsu VLA max ir pietiekami zems, un attiecīgi zems arī jūsu FRC, jūsu anaerobā kapacitāte ir relatīvi zema vai maza. Atgriežamies, Jāni, vēlreiz, kā to var uztrenēt? Tā, tad to trenēt, ja jums ir šāda problēma, tad tas, ko jūs varat darīt, noteikti ir, un man jāsaka, šīs vienības īstenībā ir diezgan trenējams. Tas nav tā, ka tas ir iedzimts un tam ir vajadzīgi tur gadi. Lai to paceltu absolūtās vienībās augstu, tam ir vajadzīgi gadi, protams, bet principā mērķiecīgi strādājot, mēs redzēsim progresu 6-8 nedēļās. Līdz ar to tas, ko jūs varat darīt, jūs varat izmantot zāli, nu jeb šo trenižera zāli, cilāt smagumus, taisīt dažādas paliecienas un tā tālāk. Tas noteikti ir tas, kas palīdzēs šo anaerobo kapacitāti pacelt augšā. Bet zālē tas ir maksimālais atkārtojums vai, nu, respektīvi, maksimālais spiediens vai atkārtojums skaits tomēr? Tas ir ar ļoti lieliem svariem, varbūt tās gluži maksimālais svari, bet mazs atkārtojums skaits ar lieliem svariem. Tas nav 4-6 reizes, ja? Nu, es teiktu līdz 10, jā. Līdz 10. Mēs esam runājuši par zāles treniņiem, jā, tur ir dažādi veidi, un kas ir pats būtiskākais, ir ļoti atkarīgs no tā, ko cilvēks ir darījis, un kurā brīdī sezonā mēs tur runājam. Šobrīd, es teiktu, jā, pat 10 reizes varbūt tas nebūtu labākais, līdz 6 reizēm būtu tieši kā vajag. Tiesa, es nu, vēlreiz visu aicinātu tagad nedoties uz zāli, ja jūs to neesat darījuši pirms tam. Jā, jā. Bet zāle noteikti ir viena no lietām, kāpēc tas ir vajadzīgs, un tas arī sienās ļoti labi kopā ar to, ko mēs runājām vēl ziemas laikā, kāpēc tas ir īstenībā svarīgi, kāpēc tas jādara. Bez visiem citiem benefitiem šis ir tiešām tas, kā mēs to redzam cipros un sacensības tādā situācijā. Lūk, vēl tātad, ja šī ir problēma, tad noteikti tas ir augsts intensitātes darbs. Mhm. Tas ir vēl divu maks, vai nav? Tas ir pie vēl, ja mēs pieņemam to, ka sportists nelieto šīs te lietas, viņš nezina precīzi cipars, tad tas būtu tas, ko mēs varētu nosaukt par vēl divu maks jaudu, kur tu faktiski brauc ļoti grūti. Submaksimālās slodzēs. Vēl divu maks ilgums vai tā maksimālais sliesnis, kur mēs to saucamo ventilatory threshold sasniedzam, parasti 3-4 minūtes, tas ir maksimums. Jā. Tās ir klasiski tie treniņi, kas robežojās uz tieši tās, vai atrodas tieši tās robežas, kur ir vēl divi maks. Jā. Tiesa, es teiktu, viņi ir pietiekami tādi agresīvi, un iespējams tas nav labākais, ko izmantot. Novienkāršojot vai iedodot tādu precīzāku uzstādību par to, ko var darīt, ja jūs braucat MTB seriālus, vai lielāku daļu no viņiem pie mums. Tiem atkārtojumiem vajadzētu būt no pusotras līdz divām pus minūtēm. Ļoti grūti? Ļoti grūti, jā. Mm-hmm. Ļoti grūti. Savukārt, ja jūs braucat grupas braucienus, tad tiem atkārtojumiem vajadzētu būt no apmēram 2 minūtēm līdz 3, varbūt ar 4. Varbūt 4. Es tieši nesen atcerējos, ko, kad es braucu treniņu, kur ir jābrauc 7 reizes, 3 minūtes, all out. Tas ir tas kaut kas tas līdzīgs? Tas ir tieši tā, tas ir klasiskais VO2 max treniņš. Un tas, pa ko es tev teicu, ja tu viņu brauc ar jaudu, tu viņu nevar nobraukt īstenībā. Tu viņu nevar nobraukt, jā. Jo tu nevar noturēt jaudu, teorētiski. Precīzāk, es izņemot precizēšu, to teorētiski varētu nobraukt. Tas nav gluži tas, kur failo pilnīgi 100%. Mm-hmm. Valts un Airis viņu nobraukt, visticamāk. Yeah. Jo viņiem ir šīte, un tas ir tas, ko mēs runājam, viņiem ir spēja atkārtot to jaudu. Jo vienreiz izdedzināt to sērkociņu nav tas pats, kas viņu dedzinātu atkārtot. Jā. Līdz ar to viņa gadījumā, protams, ka viņa FRC ir tūpi pie 30 vai virs 35 kilodžoli, VLA's ir īstenībā, un ja mēs runājam vai mazliet atkāpamies par VLA tādu standārtu, tad viņa nav, es tā varētu teikt. Tas ir atkarīgs no sacensības un no gongs, kurā es gribu piedalīties. Jā. Sebastians Vēbers to ļoti labi pateica, as low as possible, as high as necessary. Tas nozīmē, ka mums ir viņš jādabū maksimāli daudz uz leju, kas nozīmē,
kas liecina par jūsu aerobas sistēmas darba kapacitāti un kvalitāti, un pacelt viņu vajag tik augstu, lai jūs izdarītu to, ko no jums prasa sacensības situācija. Tātad jums nav sprinta finišu, vai jūs esat Krisis Rums, jums ticamāk sprintu nav jātrenē. Loģiski, tāpēc, ka jūs viņos nepiedalieties, tur tas nav tas, ko jūs gribat. Tev jāadresē citas lietas. Klau, Kris Frums būtu labs triatlonists īstenībā, es domāju. Ja es nezinu, kā viņš skrien. Ar laustu kāju tagad viņam būs pagrūti skriet. Tas gan fakts, jā. Labi, nu jā, nu time trial, viņš nebrauc tik labi. Viņš brauc labi vai ne, bet viņam laikam pietrūkst vienkārši nominālajai vāti pareizi. Nē, viņiem ir ar nominālajiem vātiem viss ir labi, kas ir šobrīd jau modernā ritiem braukšanā ir vairākus gadus, ir visi tie, kas brauc labi TT. Viņi ļoti labi ir kalnos. Jā, un šobrīd nu, tas, tie cilvēks, ko mēs skatāmies televīzijas ekrānos, ir nu, absolūti labākie pasaules ritembraucēji, kuros sakopots gan ģenētiskais potenciāls, gan treneru darbs, gan daudz gadu desmit treniņu. Un runājot atkal par Kristina Eilandu. Viņš pabeidz Giro, pagāja paskaties nedēļu vai pusotru, viņš sāka Ungārijas tūri. Jā. Viņš no, tur viņš nobrauc TT, labi, bet tas bija vēl citur kaut kur. Viņš arī Giro nobrauc, man liekas, TT. TT, labi, jā. Viņš nobrauc labi TT. Un otrajā posmā, Ungārijas tūrē, viņš aizgāja atrā vienā 30 km no finiša. Un atveda minūti. Jā, nu, tas... Ar to es gribu teikt, ka viņš ļoti gatavs, es domāju, Latvijas čempionu. Nu, būs ārkārtīgi interesanti redzēt, kas tur notiks. Nu, lūk, jā. Atgriežoties pie mūsu aerobas, anaerobas jautājums, tad... Tas ir tas, ko jūs varat darīt tad, ja šī ir problēma. Ja jūs jūtat, ka jūs, nu, jūs nevarat... Birstat ārā. Birstat ārā, vai jūs vienkārši nevarat reaģēt uz to, kas notiek ar spēlotānu. Tā būtu rīzāk teikt. Ja savukārt ir otra lieta, ka jūs nevarat braukt tajā pelotonā, bet it kā jūs varat pietiekami daudz labi pātrināties no pagriezieniem, uzvarēt kaut kādas lokālos sprints un tā tālāk, tad jums, ticamāk, ir pretējā problēma, kas klasiski ir lielākā daļai no tādiem amatieriem, ja? Kas nozīmē, ka jums jāstrādā pie šīs te aerobās kapacitātes, un, lai samazinātu, jo tajā brīdī, kad ir šī problēma, tas nozīmē, ka VLA ir augsts un FRC ir zems. Kas nozīmē? Jā. Piedod, tas ir no ģenētikas arī ir atkarīgs? Nu, savā ziņā, jā, protams, ja viens būs sprinteris, no otrs būs absolūtais dīzels, nu, tad viņiem viennozīmīgi abiem diviem vienam sprinteru gadījumā tev noteikti tas FRC būs ļoti augsts un VLA būs pietiekami augsts, un otram būs pretēji attiecīgi. FRC būs zemāks un VLA būs ļoti zemāks. Un VLA, lai jūs saprastu, ir faktiski viņu šos laktāti jums ģenerē jūsu ļoti aktīvi uzģenerē jūsu ātrās šķiedras. Jo vairāk jums ir ātrās šķiedras, jo vairāk jūs laktā spēsiet saģenerēt. Ja? Restīvi, tad, kad arī sporta laboratorijās teiksim, skatos uz gala rezultātu, un man atnāk kāds ar 14, viņš ir beidz ar 14 milimoliem, ir pilnīgi skaidrs, ka viņam ir ļoti liela kapacitāte ar ātrām šķiedrām. Mūsu igaunis, no, cik viņam bija? 19? Nē, viņam 16? Jā, kaut kā tā varētu būt, jā. Bet ja godīgi, es pēc tam sāku skatīties uz cipriem. Viņam bija patsmit, tas bija pilnīgi reāli, bet es domāju, ka tas pēdējais rādījums tomēr bija kļūda. Bet viņam bija diezgan daudz, jā. Kas faktiski nozīmē, ok, viens ir, nevajadzētu domāt tagad visi tiem, kam ir baigi laktāti, kad jūs esat visi iedzimti sprinteri. Nē, jo tad, kad nu, cilvēks sāk nodarboties ar sportu vai tad, kad nav pietiekami daudz šī tā aerobā sagatavotība, jums dominē ļoti izteikti dominē ātrās šķiedras. Jā, jo ar tām ir tā kā vieglāk it kā braukt. Laikam, tās ir tās, kuras arī baigi nepazūd. Restīvi, tad, kad tu sēdi mājās pie dīvāna, tev vienmēr būs palēciens, tev vienmēr būs īsts sprints, bet tu nevarēsi noskriet 20 km vai nobraukt, nezinu, 50 km. Klasis, bet man šķiet, ka tas ir vienkārši, nu, tā kā... Ķirzaks atmiņā palicis no izvēstures kaut kāds, nu, kad, ja tev vajag, tu vienkārši skries prom, jā, tu aizskries, bet tu nekur tālu neaizskries. Tāpēc mums tās šķiedras arī dodas, tas ir tas fight and flight režīms, kur mēs fiziski vai fizioloģiski varam vienmēr paņemt no sevis. Jā. Bet tas nedod mums iespēju aizmukt no antilopes un skriet projām, vai piedošana antilopes, nedzinās mums pakaļ no kaut lausa. Lausa, jā. Jā. To nevarēs izdarīt bez treniņiem. Ja, tas, diemžēl, tās lēnās šķiedras mums ir jāattīsta un jākultivē. Un attiecīgi, ja jums ir tā problēma, ka jūs netiekat līdz tam pelotonam, jūs laik no viņa birstat ārā un paliekat kaut otrā grupā,
Tas nozīmē, ka, okay, nu, protams, ka šosejas gadījumā iespējams, ka tā ir taktiski nepareizi, teiksim, tavā gadījumā iespējams, tas bija taktiski nepareizs gājiens, tev vienkārši vajadzēja saudzēt savu sērkociņu kastīti. Es domāju, tas ir daudziem īstenībā, nu, tur šosejai ir nedaudz inteliģentāka nekā MTB. Jā, jā. Tev vajag kaut kādu pieredzi vienkārši. Bet tev vajag arī izzināt sev, bet tu nevari izzināt sev, ja tu nezini, kur ir tavs robežs kaut kāds, jā. Tieši tā. Bet, nu, ir skaidrs, jo tu būs vairāk trenētāks, jo tev būs vienkāršāk. Jā. Vēl viena lieta, kas ir noteikti jāņem vērā, mēs iepriekšējā epizodē runājām par Fatmax, un tur mēs runājām par to, ka tam nav jēda, tad īstenībā šādos treniņos, kuros jums ir augsta intensitāte, šie ir tie treniņi, kad ir obligāti jēda. Jā. Jo faktiski jebkura glikolītiskā aktivitāte, jebkura aktivitāte virs jūsu sliekšņa, jebkura aktivitāte jums maksā tikai, nu, es ielikšu pēdņās, tīros oglihidrātus. Jā. Restīvi, tur tauki varas šajā enerģijas ražošanā nepiedalās. Tad pasak man lūdzu, tad teorētiski šādu treniņu es izbraukšu ar lielāku iegūmu no šāda treniņa, es saņemšu tajā brīdī, ja es treniņu laikā ēdīšu. Es varēšu izgriezt tos vats. Pilnīgi noteikti. Jo tavs ķermenis tajā brīdī, kad tu no viņa paprasīsi atkārtot to pašu, tas pašas, nezinu, pāris minūtes, viņam nebūs opcija paņemt to enerģiju no tavu rezervēm. Tikai no tava faktiski uzņemt glikogēnu, kas tev ir sistēmā, un uzņemtiem līdz ar to arī uzņemtiem ogļhidrātiem. Ok, tad, kad beidzās glikogēns, beidzās ogļhidrāti, kas notiek? Beidzās arī vati. Beidzās vati. Beidzās arī vati virs sliekšņa. Un tad mums beidzās arī treniņa impulss. Jā, precīzi, jā. Tad jūs vairāk nevarat strādāt tām šķiedrām tik nu, jaudīgi, cik īstenībā tas ir vajadzīgs, lai jūs trenētos tur. Jo vienkārši izdzīvot kaut kādā treniņā, nu, restīvi, ja jums ir jābrauc, piemēram, 2 minūtes ar 450 vatiem, tad tas ir laiks un intensitāte, kurā jums ir jātrenējās. Ja jūs spējat izpildīt bieži vien tikai vienu un nobraukt 2 minūtes ar 300 vatiem un jums liekas 280 vati, tas nav pat tū tam impulsam, kas jums jāsaņem. Jā. Līdz ar to ir arī mēs izmantojam treniņus, kurus, ja tev ir atkāpe, nu, ja tu nevari vairs izgriezt to jaudu, mm-hmm. tad visu tu brauc mājās, mm-hmm. tu treniši beidzies. Mm-hmm. Un vēl nobeigumam es pateikšu, ir ļoti interesanti tagad ar inside testu. Mēs arī varam pastīties, kāda ir nominālās enerģijas patēriņš sacensībā. Ja mēs zinām viņu sacensību video jaudu, tu vari mm-hmm. tā kā backtrackojot izkalkulēt īstenībā, cik ogļhidrātus viņam būtu jāuzņem. Un tas parasti ir baigā atklāsts, un tiem sportistiem viņi saprot, okay, es ēdu tur. Cik tas būtu grammi stundā? Tas ir ļoti atkarīgs no tā, kāds ir tas sportists, jā, jo tas atkarīgs no viņa Fatmax un no VLA Max, bet pārsvarā, nu tā kā visiem, kuriem es esmu šīs te analīzes veicis, visi saprot, ka viņi tajā brīdī vienkārši ēda par maz, jā, tas ir. Principā tas ir 3 žalais stundā bezmaz vai? Tas ir noteikti 3 žalais stundā, plus vēl tev jādzer kaut kas, jā. Un kas ir svarīgi, un par to mēs esam arī runājuši, jā, tev ir jātrenējas to darīt, tas šis ir tas, ko tev ķermenis prasa, bet tu nevari sagaidīt to, ka viņš, nu, tagad iedos tās 3 žalais un vēl dzērs izotoniķi, nu, kad tas pēkšņi notiksies. Jā. Tas tā nav, tev ir jātrenējas, lai līdz tam tu nonāktu. Jā, tā kā šie te procesi virs sliekšņa, viņi ir diezgan sarežģīti, viņi ir ļoti precīzi mērāmi un ļoti precīzi arī trenējami. Tāpēc es vienmēr salīdzinu jaudas mērītāju kā tādu optisko tēmekli, kuru nevar aizvietot faktiski ne ar ko. Jā, paldies tev, Jāni, par šo podcastu. Trenta vienā vēl galvenais treneris Jānis Mūsiņš. Šī bija tāda laba, teorētiski praktiskā epizode. Mēs noteikti atkārtosim arī šāda veida epizodes par citiem visādiem gudriem vārdiem. Un jaunu pieredzi mēs noteikti dosim jums visu, ko mēs zinām. Visu pēc iespējas praktisko, ko mēs varam nodot caur šiem multimediju kanāliem. Un, ja, protams, jūs gribat šo visu praktisko izbaudīt, tad, nu, tad ir jānāk trenēties. Tad jūs sapratīsiet, kas ir struktūrēta treniņa, kas ir, kāpēc viņi ir jābrauc tā, kāpēc viņi nav jābrauc tā. Un tas ir tas, par ko mēs runājam. Tas ir tas, ko ļoti bieži nesaprot cilvēki, kas netrenējās, kad viņi atnāk trenēties. Un tad viņi saprot, ka ritenbraukšana nu, nav tikai par vienkārši iziet un braukt riteni, bet tie tiešām ir struktūrēti un pārdomāti treniņi. Un ļoti individuāli, jā. Paldies tev, Jāni. Tieši tā, ņemiet par labi, brauciet jaudīgi. Brauciet ilgi un neēdiet, jā. Arī. jā. Paldies, tas bija Vladislavs Padvinskis, treniņa vino V. Podcasta vadītājs. jā.